Sibīrijas izsūtījumā padomju okupācijā piedzīvoto Guntis Smilgainis fotografējis un filmējis pats. Jā, tas jāparāds, ka tās atsūtījā, ko sāku fotografēšanu. Jā. Unikāli kāda ir no dienesta padomju armijā? Krieva armijā, ka dienai, es domāju, nu, vajag taču uzņemt filmā visu to. Rindā pēc savas automašīnas un neatļauties svētki. Liecības par traģisko un cilvēcību. Pats ar savu kameru. Fotoaparāts Gunta rokās nonāk nedaudz vēlāk, pēc Staļina nāves. Bet 1949. Gada pavasarī Guntim iet 7. Gads, rudenī jāiet skolā, brālis Juris 3 gadus vecāks. 25. Martā cilvēki ar šautenēm iebrauc Grenču pagasta kaģu sētā un liek sataisīties pēc pāris stundām būšot atpakaļ, vedīšot prom uz Sibīriju. Mamma tajā dienā sadomājas lielo veļas mazgāšanu, lielā koka baļi piekraut ar veļu visu, jā, visu iemērkt, visu, kas saka, nu, gatavos mazgāt. A, ko tu, nav ko paņemt, nav ne veļas nekā, tu mamma griež to veļu, ņem ārā, tas ar rokām izgriež un liek maisos iekšā to palagus un kas tur ir, kas saka, tādas lietas, jā. Mamma taisījās iet uz mežu, viņa saka, iejūk zirgu, brauks uz mežu un noslēpsies mežā. Tie kaimiņi, tie saka, viņi saka, nevar mežā iet tur pie meža, tie sargi stāv, kas saka, jā, nošaus vēl, jā, ka ies uz mežu. Nu, labi, nu tā mamma padodās, nu, liek viņai parakstīt papīrus, ka viņa labprātīgi dodās uz mūžu izsūtījumā, jā, uz mūžu. Es zinu, ka atceros to, ka pārbrauc Latvijas robežai, jā, pāri bija tie robeži stabi. Un, nu, kā saka, viss tur atvadījās, meta vēstulītes no vagona ārā, lai, nu, tur, kad redzēja cilvēku, lai paņem, lai aizsūt, kā saka, uz mājām, ka viņi brauc. Tukuma apriņķa Grenču pagastā Fricis un Marija Smilgaiņi rentējuši zemi apmēram 50 hektārus. Deportācija ģimeni izšķīra. Tēvs bija Rīgā slimnīcā, viņam bija sirdi. Kā viņš atnāca, pa ceļiem uzzinājis, kad mēs esam paņemt cietu un mūsu ved ārā. Ja. Tomskas apgabals, Šigarkas rajonas, Siloģis Jātavo saucās. Aizbrauc uz ciemu, iebrauc ciemā, atbraukuši tie buržuji savesti. Ja. Nu, redz, ar to, ka mēs bijām pēdējie, palikām pie tā kolhoza priekšstādātājs bija tāds Sokolovs. Ja, viņš vienmēr piebrauc pie no rītiem piebrauc, viņš jājā zirgu, piebrauc pie veikala, iegāja veikalā, un viņam vienmēr ielējas 100 gramu, ja. Daudz izvesties strādā meža darbos, bieži notiek nelaimes gadījumi. Mamma strādā par slaucēju, saņem pat Tomskas apgabala goda rakstu par lieliem piena izslaukumiem. Nu, bet tās izslaukšanas jau bija kā? Nu, kāda tur bija tā kūts, nu, tā nosacīt varētu sauc par kūtu. Nu, sadzīt mieti. Starp mietiem sapīti žagari, un tie ir apmesti ar māliem, ja. Nu, tā ir kūts, kas saka, ja. Nu, gos, kā gos turēts. Nu, tajā 40-50 grādu salā viņas brīvā dabā. Tāds aploks bija, kurā zirgi ieved kādu kaudzītu sienu, iegāzi tajā sniegā. Un tas ar to viņi sēd, kas saka, nu kādi izslaukumi nekas nebija. Nu, mamma un vēl tur tās latvietas, kādas bija, ka parām slaucējām, tās sāk nu, padzirdīt, nes govim augstu ūdeni dzert. Viņi sāk to ūdeni uzsildīt un tad govim dzert. Nu, sākās izslaukumi labāk, jā. Ja? A tās krievenes tās atkal niknas, ka tas nav vajadzīgs, ka prieš kam lieku darbu sev, jā. Ja? Tikmēr puikām pašiem jāiet mežā pēc malkas, viņi liek zaķiem cilpas un medī putnus. Es atceros, ka bija tie teteri rubeņi, kā viņi sauc, kas saka, jā.
tad piemēram, slēpjam brauc no Kalnlejā, tad viņam lido un tad viņi tā sniegā krīt iekšā un zem sniega guļ, kā saka, tā sniegā. Un tu brauc pāri, viņi tu jau nedz, ka viņi tur pēkšņi tev no slēpa apakšām metās arī putnārā uz visām pusēm. Tu noķert viņus nevar, nu. Nu tad brauc es medībās brauc, jā. Ar ko tu nošaust, ka tev pēkšņi nezinu, no kurā vietā izlieks kāds putnes ārā, jā. Vai bija cerība, ka kādu dienu atkal redzēs dzimteni? Cerība jau mirst pēdējā. Cerības, kā es saku, jā, cerība mirst tai brīdī, kad tu guli. Es ielaistu bedrē un sāku mest pirmās zemes lāpstas pret zārkvāku atsidās, jā. Bet tai brīdī tev cerība ir cauri. Nav nekādas cerības vairs. Nu, un tāpat es tad cerības bija, kas saka, jā. Nu, labi, Staļina tētiņš, ka nomira, ka visi atdzīvojās mēs, jā. Tas bija 53. Gadā, ka viņš atstiep kājas. Mamma ar dēliem atgriežas Latvijā un ģimene atkal ir kopā. Guntis turpina dokumentēt, tagad ar amatieru kinokameru. Krieva armijā, ka dienēji. Es domāju, nu, vajag taču uzņemt filmā visu to, jā. Nu, un tad nopirka kameru, kā saka, jā. Pirmo kameru. Guntis dienēja Komi Republikā, Urālos. Tur ir PSRS armijas daļa, kas apsargā ieslodzītos. Labi, tur jau bija visādi, kā saka, ja tie noziedzniektais cietumos sēdēja, bet nu, bija jau liela daļa pēc parasti cilvēki, kā saka, jā. Viņš pateica slikti kaut ko, un viņi paņem ciet un iesēdina, jā. Slikti par padomju varu, jā? Jā, slikti par padomju varu kaut ko pasaka. Ļoti grūti nostāvēt uz tiem posteņiem, saprot, tev jānostāv ir posteņi, jā, kā saka, jā. Tev jāskatās, nakts, tumsa, apgaisa, un tu fotogrāfijās var redzēt, kā saka, kāds žoks izskatījās, jā. Nu, cilvēki bēg, redz pār, kā saka, jā, viņš bēg, jā. Un tad kāds no apsargiem iztaisīja pašnāvību? Nu, daudz jau taisīja pašnāvību, kā saka, jā. Nu, es zinu, viens puisis no Dobeles taisīja pašnāvību, jā, bija. Nu, es tā vecumā padomā, ka šā trenēju šaut cilvēkus, kā saka, jā. Nu, redz, tu stāvēji. Tais torņos kāp, tad tev bija jāšau uz šautuvu gājas, skriejušais mērķis, nu, ka cilvēks skrieņi, kā saka, jā. Un par to tev jāšau par to mērķi, kā saka, jā. Vai tu esi uz zemes un tev jāšau, nu, pēc būtības tev jāšau, jānošau dzīves cilvēks, kā saka, jā. Ar Almu iepazīstas strādājot inženieru konstruktoru birojā, kopā braucot uz kolhozu Bietes ravēt. 69. Gadā nosvin kāzas. Kalnciemā Vītiņa mājās. Viņa jau negribēja mani precēties. Nezinu, kāpēc viņa. Viņa saka, nē, atliks vēl uz gadu, Es saku, nekādu neatlikšanu. Es saku, nu. Tad, kad paziņojām vecākam, ka gribam precēties, tad es nāku nopirkt šito vietiņu te. Slokā pašu rokām ar brāļu un draugu palīdzību lēnām top sava māja. Padomju režīmā aiz dzels mūra, autoražošana tehnoloģiski atpalikusi. Visiem gribētājiem arī nepietiek. Pēc braucamā jāgaida rindā daudzus gadus. Es atnācu no armijas. Brāls saka, viņš ir Rīgā autoveikalā pierakstījies rindā uz mašīnu. Es tā pasos, aha, cik pa tiem gadiem, kā tā rinda sākusies, cik mašīnas ir saņēmuši cilvēki. Es parēķinu, es saku, jo, haidi, arā. Man rinda pienākšu pie 2000. Gada tikai. Es saku, vai vērts man pierakstīties, jā? Nu, labi, jāpierakstās, nu, ko tu? Es jau man tas neprasa, pierakstījos, jā, sēžu un gaidu, jā. Sāk ražot to žiguļus, nu, tā kā rinda sāk virzīties uz priekšu, kaut cik, jā. Tā rinda sākās jau 64. Vai 65. Gadā. 7 gadi. No 72. Gadā. Pienāk tā rinda, jā, atsūt telegramu, kad tev jāiet ir tajā autoveiklā nomaksātā naudiņa, 5600 rublīši, jā,
Labi, to pirmo mašīnu mēs ajūru kopā mēs piemetām un kopīgi tā nopirkām. Nofilmēta arī pašu piedzīvota neliela autoavārija. Mēs braucam uz Latgali. Un mums pāri jau Latgalē tur pāri ceļiem veda govi. Govs pāriet pāri un uzreiz parādās no grāvē arā teļš metas pāri ceļiem. Jūs ar mašīnas purnu uzdotām teļiem pat pakaļiem kājām. Ja tas teļš aizlido grāvī, jūs bremzēja, to mašīnu samet un ar purnu nogailējā. Jā. Video kadros redzam arī taislaikos populāri sporta pasākumi – autosacīkstes un laivošana. '69. Gadā Latvijā plosās viena no lielākajām rudens vētrām 20. Gadsimtā. Guntis postījums piefiksē Jūrmalā. '69. Gadā vētra bija. Mēs gājām ar Almu uz jūru apskatīties tos postījumus, kā te tur ir, kas saka. Ja? Tad tie viļņi gāja līdz lielajām priedēm augšā. Tā pirmā priežu rinda bija noskalota. Ja? Tā tur sastādīja tos karklu josli tādi. Ja? Ģimenei piedzimst dēls Mārcis un meita Ieva. Tolaiku rotaļlietas, mācās pogas piešūt, vasaras izklaides un ziemas prieki. Mēs vienmēr svinējam Ziemassvētkus. Eglīte visu izpušķot. Nebija kalendārā, nebija, jā. Daudz, kas nebija, jā. Daudz, kas bija jādara, kā saka, kā tu tev sirds teica, tā darījām. Nu ko, Jāņus nedrīkstēja svinēt, jā? Jāņi jau bija pie tiem aizliegtiem svētkiem. To jau skaitīja, ka pagānu svētki, tie nav jāsvin, jā. Tur vēl ir tādi kadri, iet sievietes tautas starpos, jā. Viens vīrietis ar ozolu lapu vainā galvā. Jā, pa ielu. Jā, tas ir Baldonē, pa ielu iet, jā. Bet mēs braucam uz Baldonu svinēt Jāņus. Jā. Ciempadomu bija redzi, riskējis un organizējis to svinēšanu. Kas, jā. Smilgaiņi aktīvi piedalās atmodas kustībā, ir uz barikādēm. 90. Gadu beigās piedzīvo traģisku notikumu. Pēc autoavārijas slimnīcā 27 gadu vecumā mirst dēls Mārcis. Bet meita Ieva ir juriste Eiropas Savienības institūcijā ar vīru šobrīd dzīvo Spānijā. Tagad vecvecāki gaida ciemos, kopā ar mazmeitu Annu. Šogad Anniņa atbrauk 17. Anniņa ar Ieviņu atbrauk 17. Jūnijā uz manu dzimšanas dienu. Tā Anniņa ar mācīsies šūt pogas. Vairāk, ka tu nenodarbošos, zinu, jā. Mājā vairs necelšu, nebūvēšu. Dars ir piestādīts ar ābelītēm. Visa zeme piestādīta un jāvāc ābā un nostrūdenī. Vesels es palikt nevaru, to es zinu. Jo to draņķi ārā debot nevar. Kā teica, tas ir līdz mūža galam. To vēzi, jā. Nu ko, izturēt tikai to visu. Daudz tās ķīmijas jālieto, redzi, nu, jāiztur. Jāiztur, neko nevar citu izdarīt. Izturēts ir smagāk, kā es, kā saka, jā. Nu, galvenais, redzi, Almula iztur man ar mani visu to. Viņai jau tas grūtākais ir. Pirms 4 gadiem Guntis un Alma nosvinējuši zelta kāzas. Novēlēs visiem labu veselību, Latvijai izturēt. Mums prieks, ka mēs pēdējos vecuma gadus dabojam brīvībā izdzīvot. Un lai Ukraiņi iztur un izdzen trakos okupantus.